Godātie naudu iedzīvotāji, gribēju jūs painformēt par vienu projektu, ko akceptēja arī doma savā pēdējā sēdē 27. februārī, kas varbūt īpaši iepriecinās visus makšķerniekus un tos, kas dzīvo ap Lielo Baltezeru mazo. Runa ir par koprojektu ar Ādažu novada domi, kur mēs jau sākām šo sadarbību pagājušajā gadā, kad, lai spētu un varētu piesaistīt arī kaut kādu Eiropas finansējumu zivju un Baltezera faktiski uzlabojumiem. Mēs pieņemam lēmumu un tika izstrādāts zivsaimniecības eksploatācijas noteikumu Lielajam Baltezeram, ko izstrādāja Vides risinājuma institūts, kas arī viņi veica dažādas pētījumus, kontrolu mērījumus, kontrolu tīkli tika izmesti, tika nozajotas zivs, un kas parādīja ļoti interesantu faktiski ainu, bet pa lielam ir tā, ka nu, ar zivīm Lielajā Baltezerā viss ir labi, viņām tur ir no kā baroties, un arī zināmas zivu grupas, kas dzīvo Lielā Baltezerā, kuras ir vairāk un kuras ir mazāk. Tur ir arī speciāls diagrammas sastādīts, ja, un no šīm te diagrammām ir redzams, ka faktiski līdaku varētu būt Lielajā Baltezerā krietni vairāk nekā tas ir doto brīdi. Un tāpēc arī ir iesniegts vakardien, tas notika 28. februārī pēc domas lēmuma, kad mēs iesniedzām kopīgu projektu ar Ādažiem par to, lai šī gadā tikt Lielajā Baltezerā ielaist 20 tūkstoši zivu līdaku mazuļi. Ja, tā kā tas ir arī saskaņā ar šīm te rekomendācijām, ko zinātnieki ir izstrādājuši. Ja, un cerams, ka zivu skaits un makšķerniekiem prieks tikai vairosies turpmāk. Ja, un šis te kopīgais pētījums un arī sadarbība rāda, ka novada par cik lielais Baltezers un arī savienots mazais Baltezers ir viens komplekss, kas ir abu novadu teritorijās. Ja, tiks izstrādāt vēl turmākie projekti, kas paredzēs arī laivu ielaišanas vietas, arī nu, uzlabot kaut kādas tīrīšanas pasākums un citus, ja, lai Lielā Baltezera stāvoklis uzlabotos un radīt lielāku prieku visiem mūsu iedzīvotājiem. Paldies! Mēs visi zinām, ka šogad viens no lielākajiem notikumiem ir dziesmu un deju svētki, un tiem gatavojas kori, teātri un arī deju kolektīvi. Un arī Gartalnes novada vidējās paudzes deju kolektīvas Saime. Tāpēc mēs 11. martā, 2005. mūsu klubā, mūsu Bedres kultūras centrā aicinām uz koncertu Krustu šķērsu dansojam, kur mēs kopā ar citiem kolektīviem, kuri gatavojas svētkiem, kolektīvs no Olainas vidējās paudzes, kolektīvs Janita, Teiksmiņa, jauniešu deju kolektīvs, mūsu pašu kolēģi šeit Bedžu kultūras centrā Baltābele un mazie bērni no Carnikavas Dāderītes, mēs kopā izdejosim dziesmu un deju svētku dejas, lai gatavotos skatēm, lai parādītu jums, kādas tās būs, un lai jūs iepriecinātu šajā skaistajā svētdienas vakarā. Laipni aicinātu, ieeja ir pa brīvu! Liels paldies, ka piedalījāties šajā fotokonkursā, kur es nebiju īsti tā plānojis, ka viņš notiksies, bet tajā pašā laikā sakarā to, ka Laguma Haus, teiksim tā, galvenie organizatori ļoti gribēja, lai šis te konkurss notiktos, tad es tā padomāju, kāpēc gan nepalīdzēt cilvēkiem, noorganizēt kādu brīnišķīgu lietu, kur cilvēki var satikties un viens ar otru aprunāties un arī iepazīt mūsu novadu. Paldies visiem, ka jūs piedalījāties brīnišķīgajām fotogrāfijām un jebkurā gadījumā tagad notiksies nu, to, ko sauc tautā par balvu pasniegšanu. Jā, pirma vieta par gleznu, man liekas, tas ir pirma glezna, Andrijs Pulikevičs. Nav? Nav. Otra vieta, Žanis Zujevič. Yeah.
vēl paldies. Trešā vieta, Zane Drauga. Nu, arī Zane Drauga. Arī nav nulā. Tā, nu, ceturtā vieta, Aļona Azarova. Īpaša balva. Paldies. Īpaša tā. Ļoti patīkami. Tad Marijiem savukārt pasniegsim tādas veicināšanas balvas par to, ka jūs bijāt tik ļoti jauki un piedalījāties. Paldies!